Prieks par šādiem jauniešiem, kam rūp vidumums apkārt, bet arī mēs nolēmām lieku reizi atkārdināt, kā droši sagaidīt Jāņus. Skatāmies sižetu. Tu esi Jāņa, un bieži vien svētkos gadās dažādas nelāgas lietas. Tādēļ vēlamies jums vēl vienreiz atgādināt, kam īpaši pievērst uzmanību svētku laikā. Jāņu vakarā dodamies parasti zaļumos, un dabā ir sastopami dažādi insekti, kā piemēram ērces, odi un irši. Jāņu laikā drusku jāatcerās ir par dažām infekcijām. Pirmkārt, līgošana noteikti brīvā dabā. Tas nu ir pilnīgi noteikti. Un tur, kur ir krūmi, tur, kur ir papardes, tur, kur ir zāle, tur ir ērces. Šogad Latvijas infektoloģijas centrā ir pārbaudīts gan arī 1000 ērces un 4% ir inficēti. Tas nozīmē, no katrām 100 ērcēm, 4 ir ērču encefalīta vīrusu. Tie cilvēki, kas ir vakcinēti, var neuztraukties, viņiem ir imunitāte, bet tie cilvēki, kas nav vakcinēti, viņiem vajadzētu paņemt pirms līgošanas un apūst sev ar kādu repelentu. Tas ir ar šiem te aerosoliem, kas atbaida arī odas, jo gan oda ar būs, un tad nebūs ne ērts, ne odi, bet tikai jāatcerās, ja gadījumā ir labs laiks un cilvēki iet peldēties. Tad, kad cilvēks ir nopeldējies, tad repelenta šī te aerosola darbība pārtrauc, un tad vajag atkal nopūst atklātās ķermeņa vietas, lai ērts nevarētu piesūkties, jo tad viņām nepatīk tie tās ķīmiskie savienojumi. Nopietnāk jau ir ar kamenēm, bet visnopietnāk ir ar iršiem. Un var rasties ļoti akūta tūska, ja iekožu irsis, nekavējoties vienalga, kur cilvēki arī nebūtu, ir jāsauc neatliekamā palīdzība. Jo var būt tik izteikta alerģiska reakcija līdz pat šokam un cilvēku bojājiem. Svētku laikā cilvēki arī lūdz pēc palīdzības, jo saskārušies ar dažādām problēmām, ko izraisīs ēdiens. Bet ja mēs runājam par infekcijām, tādā gadījumā es gribētu pieminēt to visu labumu, ko mēs ēdīsim. Ja cilvēki gaļas ir pirkuši veikalos, tirgos, tad viņi var būt droši, neatkarīgi no tā, vai labi vai slikti izceps, nekas nenotiks. Bet ja ir varbūt kādreiz meža sūka gaļa bijusi, un ja nedodies viņi nav pārbaudīti, tad tur mēdz būt trihinela kāpuri, un cilvēki var saslimt ar trihinelozi. Bet cilvēki var arī saindēties. Un varbūt tas, ko sauc par pārtikas toksiko infekcijām. Tā kā ļoti uzmanīga ar ēšanu un arī ar pašu ēšanas procesu. Jo tagad es pateikšu vienu lietu, kas neatiec uz infekcijām, bet kas katru gadu tiek reģistrēta. Cilvēki aizrijās ar lieliem gaļas gabaliem. Ir bijuši gadījumi un pavisam nesenā pagātnē, kad cilvēkiem nāks slimnīcā ar fibrogastroskopu, izvilkt šo lielo gaļas gabalu, bet es zinu vienu gadījumu, kas ir beidzies traģiski ar cilvēku bojājumu. Tāpēc nav, man liekas, skaistāka svēta, kā mūsu vasaras un ziemas saulgrieži. Tagad ir vasaras saulgrieži, un, protams, mēs nedomāsim par slimībām, bet mēs atcerēsimies, ka mums jāsaglabā vēsa galva un ar prieku ir jālīgo. Vairāk ir jādzied un jādanco, un, protams, ka es esmu pārliecināta, ka Jāņi pāri ļoti jauki, bet, ja cilvēkam ir kāda veselības traucējuma, priekš tam ir ātrā palīdzība, ir ārstniecības iestādes, ir ģimenes ārsts, un vajag piezvanīt, vismaz paprasīt padomu, lai visiem lustīgi līgošana. Protams, Jāņi nav iedomājami bez ugunskuriem. Tādēļ devāmies arī pie Valsts ugunsdrošības un glābšanas dienesta pēc padomiem, kā droši sagaidīt šos svētkus. Pirmkārt, tad, kad mēs dodamies ārā no mājas, tad droši vien kā daudziem vecmāmiņu skaita dzejolīti. Gāze, gludeklis, ūdens, tātad, lai viss būtu noslēgts. Jo pretējā gadījumā, ja kaut kas notiks šajā dzīvoklī, ja, tad būs nāksies saukt glābējus, lai laustu šo dzīvokli, un diez vai kaimiņi būs priecīgi, ja viņi būs noticināti, ja, ja dzīvoklis būs aplūdzis. Nu, un tad, kad mēs izvēlamies šo ugunskuru vietu, mēs nevaram pateikt, tam jābūt 5 metri, 10 metri vai būt 100 metri no mājas. Tātad kurināt ugunskuru, izvēlēties to vietu, lai šis ugunskuru lielums būtu tāds, ja ir stiprs vējš un dzirksels lecis no ugunskura, ja, lai nenokļūst mājā, koka žogā, šķūnītī,
Tātad tur, kur varēja iekļūst to dzirstelē vai uglītē, var pēc tam izraisīt degšanu. Mēs šobrīd arī redzam, kā tuvojas negaiss, ja? Un Jāņi bez lietas tas arī gandrīz vai neiedomājam. Ja mēs esam ārā, protams, daudziem ir grili, tad šie grili ātrumā tiek stiepti, malka šķūnītī, siena šķūnī, kaut kādās nojumēs, ja? Skatāmies, ja? Uzmanīgi, jo... Tas tā ir atklāt uguns, tas ir degošs un neaizdedzināt. Tāpat tās jāņbērni, kas ir paslēpušies no lietas, nesmēķēsim sienas šķūņos, tādās vietās, kur saimnieks nav to paredzējis, jo smēķēšana sienas šķūņi viņi vienmēr, lai cik uzmanīgi viņi būs tomēr bīstami. Negaisa laikā neslēpsimies zem lieliem kokiem, ja mēs esam devušies peldēties, tad dosimies tomēr tālāk no ūdens krātuvēm, ja ar laiviņu peldam, Paldam uz krastu, jo ūdens pievelk tātad šo elektrisko lādiņu un dabūt zibens spērienu visvieglāk var tieši uz ūdens. Sagaidiet Jāņus droši! Sanita Baloda, Elīza Ruciņa, Optimistu televīzija, OTV! Bet šovakar mēs ļoti daudz runājam arī par tehnoloģijām, tāpēc pirms atvadīšanās mēs gribam jums parādīt kādu video, kas liecina iespējams, ka drīz cilvēkiem pat nebūs varbūt jāsteigā pa zemi, bet viņus jau vedīs īpaša ierīce. Un tad mēs arī atvadāmies. Viss labu. Esiet piesardzīgi Jāņos un skatāmies video.